dāmas un kungi, tautieši, jāatzīst, ka vīruss ir darījis savu. Manas balss spējas, diemžēl, ir ierobežotas. Tādēļ mana uzruna būs nedaudz īsāka, kā bija plānojis. Tomēr mans pienākums jums ir paust savu viedokli. Baiba lietoja tādu apzīmējumu kā lienošā okupācija. Diemžēl šis apzīmējums ir vietā un laikā. Lienošā okupācija ir redzama gāzes piegādes caurulēs, informatīvajā telpā un daudz vietu citur. Jāatzīst, ka tā dažkārt mēģina mūs iemidzināt. Diemžēl mūsu sadarbības partneri Saeimā, Reforma partija un Vienotība ļauj okupācijai lēnām, bet neatlaidīgi drupināt mūsu tautu un mūsu valsts pamatus. Skan skarbi, bet diemžēl fakti par to liecina. Es nepieskaršos ļoti daudziem no šiem faktiem, tikai minēšu vienu. Mūsu kolēģis Enārs Cilinskis, uzstājoties Saeimas tribīnē, jautājumā par satiksmes ministra amata kandidāta apstiprināšanu, norādīja, ka agri vai vēlu sabiedrība uzzinās, kāda ir Vienotības atsevišķu kolēģu patiesie plāni. Ne jau velti, atsevišķi Vienotības deputātu pašpārliecinātības ceļa rullis satiksmes ministra amata kandidāta apstiprināšanas jautājumā virzījās uz priekšu tādā pārliecībā, ka to apturēt nebija iespējams nedz ar kādām norādēm uz koalīcijas sadarbības līguma pārkāpumu no Vienotības puses. Mums atliek tikai minēt, vai sadarbība ar saskaņas centru šajā jautājumā ir iespējamā maksa par kādu ietekmīgu Krievijas dzelzceļa kravu pārvadātāju ielaišanu Latvijas tirgū, eiro ieviešanas referendumu neierosināšanu vai gāzes tirgus liberalizācijas atlikšanu, vai varbūt ir kas tāds, ko sabiedrība vēl nemaz nezina. Neapšaubām ir vērts ieklausīties Satversmes aizsardzības biroja pašreizējā direktora teiktajā. Latvijas ārējā apdraudējuma riski pieaugs, īpaši pirms Latvijas prezidentūras Eiropas Savienībā. Domājams, ka šāds apgalvojums nav saistīts tikai ar Latvijas prezidentūru, bet vēl virkni citu faktoru. Ja jau attiecīgie dienesti atļaujas par to runāt publiski, tad situācija, maigi sakot, nav viennozīmīga. Atliek tikai novēlēt gan jaunajam SAP direktora amata kandidātam, gan mums visiem būt modriem. Tuvojās pašvaldību vēlēšanas. Tām ir liela nozīme ne tikai tajā apstāklī, vai spēsim atgūt zaudēto Rīgu, zaudēto Rēzekni, bet arī tajā apstāklī, vai šo vēlēšanu rezultātā mēs nezaudēsim vēl kādu Latvijas pilsētu un tādējādi neturpināsim zaudēt Latvijas valsti. Jāapzinās, ka vēlēšanas ir līdzeklis, kā veiksmīgi padarīt mums netīkamu ideoloģiju par leģitīmu un ļautās nesējiem to celt valsts līmenī, radot Latvijas valsts pastāvēšanas draudus. Domāju, ka daži labi pilsētu vadītāji un to politiskie spēki šādu motīvu vadīti, kas savu labo reitingu ir spējuši pacelt, tērējot nodokļu maksātāju naudu un pieņemot dažus visiem glaimojošus saimnieciskus lēmumus, apzināti gatavo augstni tam, lai nākamajās saimas vēlēšanās tās darbkārtībā iekļautu jautājumu par Latvijas ģeopolitiskā kursa maiņu. Pie kam tas varētu notikt jauka, komunikabla, simpātiska premjera vadībā. Baiba Broka plaši iezīmēja mūsu redzējumu nākotnes latviskajai Rīgai. Tomēr, lai šos mērķus sasniegtu, īpaši vēlos norādīt, ka Rīgas domas vēlēšanās izšķiroši būs katra balss. Ne jau velti saskaņas centrs ir parūpējies, lai Rīgas domas vēlēšanās startētu dažādi sarkani zaļi politiskie spēki, kuru cerības iekļūt domē ir niecīgas. Savukārt ļoti perfekts līdzeklis, lai palīdzētu saskaņas centam turpināt vadīt Rīgā. Tādēļ aktīvi aicināsim savus draugus, radus, paziņas un kaimiņus doties uz vēlēšanām un paust savu attieksmi par Latvisku Rīgu. Nacionāla apvienība aktīvi gatavojās pašvaldību vēlēšanām ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Latgali, kas no seniem laikiem ir kaimiņvalsts interešu centrs,
šodien grimst krieviskajā muklājā. Piemēram, Rēzeknē saziņa valsts valodā ir apgrūtināta ne tikai sadzīvē, bet arī pašvaldības varas gaiteņos. Nemaz jau nerunājot par Daugavpili, kurā kaimiņu valsts atbalstīti atsevišķu okupantu pēcteču ideja nesēja kaldina plānus par Latgales atdalīšanu no Latvijas. Diemžēl ir maz cerību, ka no šī muklāja Latgali varētu izcelt Sprūdžu kunga Latgales atbalsta plāns. To var izdarīt tikai mūsu kopīga pārliecība, cīņas spars un darbs. Neraugoties uz aktīvu pretdarbību, šobrīd darām visu iespējamo, lai Rēzeknē tiktu izveidots pēc iespējas plašāks kopīgs latvisko partiju saraksts, kura mērķis ir gāzt saskaņas centra pārvaldību pilsētā. Divkārši gandarījums par to, ka potenciālie sadarbības partneri, kā saraksta līderi, vēlas redzēt Nacionālās apvienības biedru Edmundu Teirumnieku. Ar visu mūsu atbalstu vēlam viņam un viņa atbalstītājiem izturību un cīņas paru. Latgalē Nacionāla apvienība plāno dalību vairākos kopīgos sarakstos, piemēram, Preiļos, Krāslavā. Tāpat plānojās būt arī atsevišķi saraksti Balvos, Ilūkstē, savukārt Vārkavā, Rugājos, Aglonā, Daugavpils novadā mūsu atbalstītāji startēs vietējos sarakstos. Nacionāla apvienība Vidzemē vēlēšanās plāno būt pārstāvēt aptuveni 70% no visiem Vidzemes novadiem. Pelnījuši pieminēšanu noteikti būtu visi. Īpaši gan vēlētos izcelt dažus un atvainojos pārējo pārstāvjiem, ka neizdosies viņus izcelt. Tātad Ogres novadā saraksta galgalī būs Ogres vicemērs Egils Helmanis. Salkrasta novada Nacionālās apvienības sarakstā būs daudzi sabiedrībā plaši zināmi cilvēki un saraksta galgalī būs Salkrasta novada mērs Ervīns Grāvītis un uzņēmējs Dambikungs. Arī šī varētu būt vieta, kur cīnīsimies par ietekmes palielināšanu. Madonas novada Nacionālās apvienības sarakstā apvienojas kultūras darbinieki un uzņēmēji. Saraksta vadībā ir Madonas mākslas skolas vadītāja Marika Zeimule. Limbažu novadā saraksta galgalī veido Limbažu bērnu bibliotekas galvenā bibliogrāfa Dzintars Kundze. Limbažu novada Muzeja galvenais speciālists Pleša kungs un uzņēmējs Daugavas Vanaga Latvijā Limbažu nodaļas vadītājs Grimberga kungs. Mārupes novada Nacionālās apvienības saraksts tiek veidots no dažādu jomu cilvēkiem, kas spēs sastādīt būtisku konkurenci citiem sarakstiem pašvaldību vēlēšanās. Valmierā sarakstu veidos Uldis Jansons un Jānis Ķirsis. Salaspilī kandidāti tiek rūpīgi atlasīti un vairāk palika rezervē. Salaspils novada Nacionālās apvienības sarakstā mūsu novadā atpazīstami un aktīvi cilvēki. Sagaidāms, ka saraksts varētu cīnīties par vairākām vietām vēlēšanās. Cēsu novada saraksts tiek veidots no kultūras darbiniekiem, zemniekiem un uzņēmējiem. Cēsīs uzdevums būs mainīt ielgušo neefektīvo pašvaldības pārvaldi. Kocēnu novada sarakstu veido pašreizējais Kocēnu novada mērs Jānis Olmanis. Noteikti ir jāpiemin Jūrmala, kura kallaži ir aktīva mūsu biedru kopa. Vēlos pieminēt arī Aloju, Valku un Strenčus, kur sarakstu līderi acīm redzot būs attiecīgi Māris Možvilo, Aivars Sjademe un Ilvija Jakovina. Kurzemē Nacionāla apvienība plāno startēt ar atsevišķu sarakstu Talsos, kur mūsu biedru skaits ir vairojies. Viens no sarakstu līderiem būs pašreizējās Nacionālās apvienības deputāts Talsu novada domē Gundars Sebris. Priekulē, kur Nacionāla apvienība pārstāv pašreizējā domas vadītāja Vīja Blonska un vēl vairāk esošās domas pārstāvi. Grobiņā Ventspils novadā Ventspilī aizputē, kur tikai nesen esam izveidojuši Nacionālās apvienības biedru grupu. Tāpat arī Saldo. Atsevišķi saraksts plānojās būt arī Liepājā. Ceru, ka tuvākajā laikā liepājnieki tiks pie saraksta līdera un skraidri nospraustiem programmatiskiem mērķiem. Zemgalē Nacionāla apvienība ir gatava startam gan tajās pilsētās un novados, kur vienmēr esam bijuši spēcīgi Jelgavā, Bauskā, Iecavā, gan tur, kur esam aktivizējuši savu atbalstītāju loku – Jēkabpilī, Jēkabpils novadā, Krustpilī, Pļaviņās. Zemgalē, kā vienmēr, aktīvi ir mūsu biedri – Raitis Ābelnieks, Aivars Mačeks, Gundars Kalve un daudz citi. Novēlam viņiem veiksmi. Paldies arī novadu koordinatoriem par ieguldīto darbu. Un nobeigumā, atgādinot ievadā teikto, aicinu būt
vienotiem ar savu aktīvu rīcību nepieļaut Latvijas valsts pamatu graušanu. Paldies!